Pāris dienu pirms gadumijas Ventspils novada doma nolēma pārdot mežaudzes cirsmas popes pagasta Dumbrājos 40 hektāru platībā. Noliktā sākumcena 192,5 tūkstoši eiro. Mežu izlemts cirst, lai izlīdzinātu spiedīgo pašvaldības budžetu. Un tā, manuprāt, nav diskusijai īsti pamati, jo mēs rūpējamies par savu īpašumu. Jā, mēs pat neesam noskaidrojuši, vai tad tur ir tie biotopi vai nav. Labi, paldies. Es domāju, ka diskusiju slēdzam. Ciršanas atļaujas valsts meža dienas bija izsniedzis jau pērn martā. Kalts ir tei 12 hektāros un kopšanas un izlases cirtēm 27. Tomēr jau 2020. Gadā, krietni pirms atļauju izsniegšanas, dabas datu bāzē Ozols šai vietā bija reģistrētas gan īpaši aizsargājamo sugu atradnes, gan Eiropas Savienības nozīmes biotopi, lielākoties staignāju meži, kuru nepietiekamas aizsardzības dēļ Eiropas komisija pret Latviju sākusi pārkāpuma procedūru. Šai konkrētajai vietai liegumi nav uzlikti. Ja man attiecīgi speciālisti vēl 19. Janvārī valsts meža dienests ir apgalvojis, ka meža valsts reģistrā datos nav reģistrētas vidas aizsardzības pazīmes un reģistrēti aizsargājumi biotopi, kas ierobežo saimniecisko darbību, nu kam man ticēt? Pēc būtības, nu, ir kaut kādas institūcijas, kas tomēr tā kā, nu, pasaka, kas tur ir un kas tur nav. Pēc izsoles izsludināšanas doma saņēma dabas aizsardzības pārvaldes aicinājumu ievērot biotopu aizsardzības likumu un mežu tur necirst. Pārvalde vēlas apzināt visas tajā esošās vērtības. Tikām valsts meža dienests uzsver, ka ieraksts datu bāzē Ozols viņiem nedod likumīgu pamatu atteikt ciršanas atļauju. Un dotajā gadījumā izvērtēt to situāciju, nekāda tāda normatīva ierobežojuma šim īpašumam nav. Un līdz ar to mēs dienestam no pamata apliecinājumu neizsniegt. Jo pamatojumam ir jābūt arī balstītam nu, uz normatīvu aktu un tiesību aktu, ja kas ir dotajā gadījumā kaut administratīvais lēmums par mikroliegumu izveidošanu. Savukārt dabas sektorā uzstājam uz to, ka sugu biotopu aizsardzības likumā, taču mums ir punkts, ka īpaši aizsargājumās sugas atrodas īpašā valsts aizsardzībā un bez speciālas atļaujas šo te vietu ir aizliegts iznīcināt. Un te ir tā mūžīgā pretruna starp abiem sektoriem, starp dabas aizsardzības sektoru un meža sektoru, ka mēs neesam raduši kopīgu izpratni par to, vai tad tiešām mums ir jāsargā tikai tās sugu atradnes, kurām ir izveidots mikrolīgums, vai tomēr likumā ierakstītais, ka sugu atradnes ir saglabājums, ir saistoši visiem. Vides nevalstiskās organizācijas apstrīdējušas valsts meža dienestā gan ciršanas atļauju, gan pieteikušas mikrolieguma izveidi Dumbrājos. Līdz lēmuma pieņemšanai var paiet pat gads, tikmēr jau izdotā atļauja ir spēkā. Tā kā cirsmai neviens nepieteicās, pašvaldība tagad domā pārdot pašu mežu. Un tad izvēle cirst vai necirst pirms lieguma reģistrēšanas būs jau jaunā īpašnieka rokās. Mēs plānojam tuvākajā laikā pēc būtības novērtēt un dot uz atsevināšanu. Protams, ka jebkurš īpašnieks apskatoties noteikti, ka tur tiek veidots mikroliegums, vai viņš gribēs iegādāties, nu man grūti spriest, kāda būs tā cena un iespējams, ka tā cena nebūs vairs tā, ko mēs plānojam. Pirms nedēļas noslēdzās sabiedriskā apspriešana vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas ziņojumam par dabas vērtību turpmāku sargāšanu. Tajā piedāvāts arī datu bāzē Ozols piešķirt lielāku nozīmi un vismaz valsts un pašvaldību īpašumos esošo biotopu saglabāšanā vadīties pēc tās. Mūsu galvenais uzdevums bija šobrīd vērst uzmanību, ka ir šādi biotopi, kuri nav īpaši aizsargājamās teritorijās un kuriem šobrīd nav vispār nekāda aprobežojuma. Un ja zemes īpašnieks, vai tā ir valsts, vai pašvaldība, vai privātais, vēlas šeit saimnieciski rīkoties, viņam principā nav pat ne ar ko īsti jārēķinās un viņš var to darīt. Un tas mūsu ieskata arī nav pareizi.
Pret to saņemts daudz iebildumu un kategoriski ir Latvijas valsts meži, kas uzskata, ka šādi radīs jaunu, tiesiski neregulētu saimnieciskās darbības aprobežojuma veidu. Turklāt valsts mežos uzsver, ka tie jau tagad brīvprātīgi sargā dabas vērtības vairāk nekā 170 tūkstošos hektāros meža. Taču oficiāls aizsardzības status gan šiem mežiem nav. Iespējams, tam traucē atšķirīgi viedokļi par tālākās saimniekošanas iespējām šādos mežos. Tas, ko mēs piedāvātu, ir šajās teritorijās visus inventarizētos biotopus likt mierā, aizsargāt. Savukārt ap šiem biotopiem apsaimniekot mežu, turpināt apsaimniekot, bet dabai draudzīgākā metodē. Tas ir mūsu piedāvājums. Tieši kompensācijas par uzliktajiem un plānotajiem saimnieciskās darbības ierobežojumiem ir jautājums, kurā vides organizācijas un mežsaimnieki savā ziņā ir vienisprātis. Esošā sistēma nepalīdz ne īpašniekiem, ne dabai. Jo, protams, šīs atsevišķās kompensācijas nekompensē to meža vērtību. Un šis kompensācija mehānisms pagaidām ir ļoti stīvs, viņš ir ļoti neelastīgs, ir viena veida, teiksim, izmaksas. Ja. Paredzamā aizsargājamo teritoriju paplašināšana kopā ar neefektīvu kompensāciju mehānismu ir iemesls, kādēļ meža īpašnieku biedrība kopā ar kokrūpniekiem nākamnedēļ pieteikušas protesta akciju pie valdības. Protams, mēs saprotam, ka droši vien vienā gadā valstī budžetā tāda līdzekļa nebūs. Nu, naudu vajag visiem, bet ja varētu slēgt līgumu ar valsti, kad izmaksā, piemēram, 5 gadu laikā vai 10 gadu laikā šo te kompensāciju, tad mūsuprāt taisnīgi būtu tātad pilna mežaudas vērtība, kur varētu izmaksāt varbūt arī kādā konkrētā, bet saprotamā termiņā. Pēc Valsts meža dienesta datiem pēdējo 4 gadu laikā izveidoti 409 jauni mikroliegumi ar kopējo platību gandrīz 4000 hektāru. Savukārt izcirsti vairāk nekā 9000 hektāru meža, kurās uzskaitīts dabas vērtības, liecina dabas aizsardzības pārvaldes dati.